Džokers pirmais cipars 8, otrais 6, trešais 9, ceturtais 3, piektais 8 un sestais, kas ir arī papildu skaitlis 3. Papildu spēlē Džokers laimējuši kuponu numura cipari 8, 6, 9, 3, 8, 3. Un nu ņemam rokās savas uz šī vakara izlozi reģistrētās Lotto 5/35 izlozes biļetes. Tūlīt uzzināsim tos 5 skaitļus, kuri bija jāatzīmē, lai šovakar pretendētu uz vairāk nekā 102 tūkstošus eiro vērto Lotto uzkrājumu. Ja paveiksies vēl vairāk un sakritīs jūs izložu kvītīs norādītais ar tikot kā izlozēto papildu skaitli, tad jūsu laimests var kļūt par 100 tūkstošu eiro vērtīgāks. Uz šī vakara izlozi tas ir pat tiešām ļoti vērtīgs. 202.171 eiro. Aiziet! Lotto 5/35 izlozes pirmais skaitlis 17. Otrais izlozētais 11. Trešais skaitlis šovakar ir 22. Ceturtais izlozētais 19. Un piektais skaitlis 13. Šīs dienas Lotto 5/35 izlozē laimējuši šādi skaitļi: 11, 13, 17, 19, 22 un papildu skaitlis 3. Turpināsim ar Džokeru 7 cipariem. Veiksmes gadījumā varat laimēt Džokeru 7 lielāko laimestu 750 tūkstošus eiro. Veiksmi! Džokeru 7, pirmais cipars 1, otrais 4, trešais 8, ceturtais 2, piektais 6, sastais 8 un septītais 5. Papildu spēlē Džokeru 7 laimējuši kupona numura cipari 1, 4, 8, 2, 6, 8, 5. Laiks uzzinām, pie kādiem laimestiem šovakar tikuši Latvijas Loto izložu dalībnieki. Šī vakara papildu spēlē Džokeru 7, laimēti 6 tūkstoši eiro. Apsveicam! Jūsu uzmanība izlozes rezultāti un Lotto lielais laimests nākamajai izlozei.